Valdi, tu esi kādreiz bijis start blokos? Esmu. Un ko tu iet darīt tur? Iesākt skriet. Jā, tu parasti no rītiem iesākt skriet. Nē, es esmu trenējis vēlatlētikā, nevajag man tā uz maniem skriet. Labi, Valdiņ, bet es tev esmu atvedis cilvēku. Latvijas rekordisti. 100 metros. O, mūsu. Karaliene, Sindiju Bukši. Sindi, nāc. 100 metri, tā ir ne tikai kroņa disciplīna. O, cik tāds prieks tev redzēt. Nāc šo, sēd. Nu, es zinu, kā es vajag pretī nestiekšu, piedod. Tev ir arī draugs, ar citu, kā es raustos mazliet no viņa. Bet jautājums, cik mums te vēl, lai te bijuši, visi draugiem nāk. Bet tas ir labi. Nē, bet kāpēc? Citiem nenāk tev. Nu, labi, valīgi. Nē, nu, pai interesanti vienkārši. Bet kā jūtās rekordists? Latvijas rekordists 100 metros. Rekords nebija pārspērts 31 gadu. Iepriekšējais rekords piederēja Vinetai Ikalnecei. Bet viņai ņēma rokas pulksteni vēl. Valdi. Ļoti labs jautājums. Jā, ļoti labs jautājums. Nu, nožēlojam. Nu, joks. Nu, jo atceroties Vinetas laiks un redzot tagad tavs laiks, tu esi stipra. Tu jūties stipra? Es jūtos šobrīd ļoti stipra. Tiešām? Jā. Nu labi, parādām 100 metru skrējienu tev un izstāst tagad, kas ir īpašs, sākot no starta blokiem. Kas notiek starta blokos ar tevi? Starta blokos ir ļoti liela koncentrēšanās uz to eksplozīvo momentu, kas ir šāviens, jo nedrīkst uz neko citu, par neko citu domāt nedrīkst vienkārši. Jā. Kāda ir tā formula, kā tu tos blokus izliec un kur kāja tev tur vadošā ir un kāpēc? Pagad, tu pasies bildi. Pagad, skatāmies tālāk. Nu? Nu, ir parasti tā, ka ir divas pēdas pirmais bloks no starta līnijas, un otrais bloks ir viena pēda no iepriekšējā, respektīvi trīs pēdas. Un tad priekšējā kāja man ir kreisā, un labā kāja ir aizmugrējā. Aha. Nu, un tagad skrien laikā. Kas var notikt 100 metros? Nu, tu skrien tik, piepūt vaiks. Pagad, es redzēju to sākumā, ka viņi uzreiz starts bija ļoti labs. Pirmie 30 metri. Tas ir tavs tā kā kroņa numurs vai tas kā? Tas ir mans labākais starts manā dzīvē. Pirmie 30 metri, protams, izšķiroši. Tā var teikt. Protams, jā. Nu, boltam nē. Tur ir jāizdara viss, ko tu var izdarīt. Jā. Kā tu trenēji reakcijas ātrumu? Ar visādiem vingrinājumiem, ar pēkšņām kustībām pārsvarā. Kas ir pēkšņas kustības? Es tev pametu nūju, piemēram, vai kas tas tāds? Nu, nē, kad tu stāvi starta blokos un tev pēkšņi tu gaidi to brīdi un tu koncentrējies un tev pasaka hop un tu izskrien. Jā. Tev jāizskrien tajā brīdī ar hop reizē. Un ir visādi citādi vingrinājumi. Finišā tu saķi ar galvu, Valdis apjuk uzreiz. Nā, Valdis, viņš saķi ar galvu. Nē, kāpēc tu esi galvu saķer? Kas tur bija tāds? Man likās ārprāts, kā es varēju tik labu startu paņemt. Nu, finišēt. Startu jau varēju paņemt. Nē, no startu jā. Tiešām neviens, un tu un ne treneris negaidīji? Nē. Tad vienkārši izšauni no kā? Jā. Nu, tas brīdis bija fenomenāls, tiešām. Es ar pirmo soli sapratu, ka es esmu viņām priekšā. Tiešām? Jā, ar pirmo soli. Bet tu saprati ar pirmo soli, kad ir labs rezultāts, jo var noskriet un sajūtas būt mānīgs. Nu, protams, bet es nezināju, nu, līdz pēdējiem brīdiem, ka es esmu uzvarējis. Jā. Es tad saķēru arī galvu, kad es uzzināju, ka es esmu uzvarējis. Valdi, tu pieminēji tu un treneris, jā, vai zināji, bet treneri ir Mārīte Lūsa, viena no izcilākajām latviešu viedlietikas treneriem. Mēs turpināsim par viņu iztaujāt jauno Latvijas rekordistu Sindiju Bukši pēc reklāmiņas. Skatāmies! Ciemiņš šodien īpaši Sindija Bukše, jaunā Latvijas rekordiste, 100 metru skrējienā, viedlietīga karaliene, tātad tu esi princips. Bet tu jau nepateici rezultātu. Labi, nē, tu vai tu esi rezultātu? Jā, 11.29. Redz kā. 11.29. Jā, Valdi, ko tu vari izdarīt? Nē, es gribētu, es arī, man interesē viss tas stāsts, kā tu esi iesākusi šo 100 metru skriet, nu, teiksim, bet kā tu esi iesākusi vispār trenēties, cik gados tu ieteikt, teiksim, ka tu talantu var redzēt? No cik gadiem var sākt trenēties? Tieši var sākt arī no paša bērnības, bet nu, cik? Nu, es ieteiktu no kādiem 13 gadiem saprast arī, ko tu gribi dzīvē darīt turpmāk. Un tas ir tas brīdis, kad tas sākas tas pārmaiņu periods, kad tu meklē un tausties, ko tu gribi darīt. Un tas ir, man liekas, tas īstais brīdis, kad arī sākt vieglēt kā trenēties, jo tev jāiet ar noteiktu mērķi un apņemt. Labi, 13 gadu, cik reizi nedēļā jātrenējas, lai... 13 gados noteikti pietiks ar 3-4 reizēm. Bet tikai vieglatlētika vai ir kaut kas, vai skriešana, vai ir varbūt kaut kāda lodes grūšana, vai kaut kādas tur tādas? Varbūt sporta spēles ir? Nē, var vienkārši nu, interesanti. Es uzskatu, ka jāprot visu darīt. Visu pašā sākumā ir jāizmēģina visu, lai tu saprast, kur tu esi tā kā izcilāks. Un es arī pati darīju visu. Daudz jau tā ko. Bija? Jā, tā. Ko tu darīji? Ko tu izmēģināji visu? Es izmēģināju gan lodes grūšanu, tālekšanu, barjeras skriešanu. Tas ir 60 metrus barjeras. Un, jā. Un, tas arī, un šķēpu arī bija nedaudz pamet. Jā. Un citi sporta veidi?
Cits sporta veids bija basketbols, florbols, volejbols iekšā telpās un tā kaut kā. Nākot no ķekavas puses, nu, ir dīvaini, ka tu pie vedelietiks beigās paliki. Tur jau tev varēja florbolisti noķert, tur varēja noķert arī tie paši basketbolisti un teikt paliec. Nu, kaut kā tas komandas sporta veids īsti man vai nesaistīja vai nepadevās. Es vienmēr gribēju paķert to bumbu un skriet vienu pati uz to grozu niemest. Un tā kā, tas tā egoistiski bija nedaudz tā kā, bet... Jā, un tad es pamēģināju no sākuma kādu laiku gan basketbolu, gan vieglatlētiku, bet tas kopā man nesanāca baigi labi, tāpēc, ka es biju noguris un vēl biju jāmācās, un tad es tā kā izlēmu vispār nenodarboties ar nekādu sporta veidu, jo tad man tāds... Mēs redzam Vinetas Ikalnietes atziņas pēc tavas skrējiena. Viņa saka, Bukša un treneri Lūs ir brīnums, jo Rīgā jau nav kur trenēties. Labi, to, kur nav kur trenēties, mēs to zinām, bet tagad par brīnumu. Tu esi viens brīnums, otrs brīnums ir treneri Marīta Lūs. Ar ko viņa ir īpaši tavuprāt? Kas ir viņas, nu, teiksim tā, darba panākuma pamats? Laikam viņas tā originalitāte. Viņa vienmēr tos treniņus atrod visdažādākos un tā pieeja ir ļoti tāda saudabīga un specifiska. Viņa vadās ne tikai pēc treniņu programmām, bet arī pēc sajūtām. Kā sportists jūtās, kā jūtas viņa kā treneri un to visu saliekot kopā, viņai kaut kā izdodas to visu bet padarīt rezultātus. Bet tev tā kā mamai ir jāuzticās, ja? Pret viņu jātiecas kā pret mamu, vai ne? Jāstāst. Ja man ir kā otra mamma, jā, tiešām. Jā. Nu, bet ar piemēriem tu var paraksturot, nu, kas ir tas tās īpašās metodas, jo Valdim patīk šitā tēma, ka ir dažādo treneris. Nē, ja viņi izskais no 11 sekundēm, jā, tad gan mums būs lielā saruna. Nu, tad būs podu. Jā, tad būs lielā saruna, jā, bet īstenībā, jā. Tad... Kas ir tās metodas? Nu, teiksim, paraksturo kaut kādu vienu, nu, teiksim, tādu, nu, treniņu pēcpusdienu. Pēc tu nāc it kā, aha, kaut kas, ja? Un pēkšņi Mārītis saka, pagā. Nu, piemēram, es aizēju uz treniņu un saku, ka es šodien jūtos diezgan slikti, nu, teiksim, neizgulēsies, varbūt man bija daudz jāmācās vai kā universitātē. Un viņa uzreiz labi, tad mēs mainam, mēs darām kaut ko citu, mēs uztaisīsim pāris vingrinājumus, kaut kādus sprinta vingrinājumus, tur vairāk koncentrēsimies uz specifiskajiem vingrinājumiem, kas ir mazo muskuļu vingrinājumu, un tad to fizisko mēs liksim mierā, lai viņš atpūšās, lai ķermenis tā kā rehabilitējās pēc nogurumu, jo es zinu, viņai tas izdodas, un es aizēju mājās, es jūtos daudz labāk. Mm-hmm. Nu, 100 metri ir saistīti arī ar muskuļu masu, jo tiem muskuļiem jāpadara kaut kāds darbs. Tu to savu ķermeni, es tā kā iepazinus caur šo, nu, tad sprinteri esmu, apmēram saprotu, kur, pie kā, kas, vai saku, no treneri dariet, es esmu jūs rīcīgi. Kā ir? Nē, nu, es esmu ļoti daudz iepazinus savu ķermeni, gan no uzturu viedokļa, kā viņš reaģē uz dažādiem produktiem. Piemēram, kā viņš reaģē uz to... Neveselīgo pārtiku. Uz saldumiem. Jā, uz saldumiem, ko es tagad vairs nelietoju tieši divas dienas pirms sacensībām. Aha. Vispār. Un... Pierakstam šo vēl. Un kas ir, ko gaļa arī, kas man, ko es nedrīkst lietot pirms sacensībām, tas ir dienu iepriekš. Jā. Tas, lai ķermenis būtu viegls, atspirīgs, jo gaļa tomēr ir diezgan smags ēdiens. Bet tu var arī trenerē pateikt treniņu procesā, es nedarīšu tālāk šo, es nevaru. Es jūtu, ka nav variantu vairāk. Viņi saka, vēl mazliet, saka, nē, es zinu, ka es vairāk nedarīšu. Dažreiz jau tur arī ieslēdzās tas mans raksturs, ka varbūt dažreiz gribu padoties un likt malā, bet viņa kaut kā to jūt. Es tiešām nevaru pateikt, kā, bet viņi saka, nē, tev jāizdar to reizi un varēs iet mājās. Viņi tomēr uzspīja. Bet ir dažreiz cits reizes, kad jā, viņi saprot un jūt, ka tiešām es nevaru, jo man nav spēka. Nu, baltā meitene viedlietikā 100 metros, nu, zini, tā, viss tā paskatās, bet mēs rādām fonā 200 metrus. Kur tad tā mīlestība tagad tevi mājo? Starp kurām no disciplīnām? 100, 200? Nu, es īsti nezinu pēc šī, bet laikam tomēr palikšu pie 200 metriem, jo... Jā, kāpēc? Tāpēc, ka viņš tā ir garāka disciplīna. Ir izturība labāka. Jā, un ir izturība labāka. Un manī tajā pusdistancē ieslēdzās kaut kāds cīņas spars ļoti liels. Un tajos pēdējos 100 metros man ir, teiksim, tā, varbūt pat ātrākie 100 metri. No virāža šis. Jā, kad es izēju ārā, man ieslēdzās adrenalīns. Gan no skatītājiem gūstot šo adrenalīnu, gan vispār, gan no konkurentēm. Un, un tāpēc man liekas labāk, jo 100 metros tas īsti... Nevis nepamanu, bet tā kā nepaspēju pamanīt, jo nu, vienkārši tur ir jāskrien uz ātrumu un viss. Tas 100 metri pa īsu, var teikt? Jā, tā var teikt. Tā jā. Var teikt. Mm-hmm. Man ir jautājums, teiksim, kas tev vēl ir jāizdara, lai tu tos rezultātus uzlabotu? Ar šiem metodēm, kas ir, pietiek vai tomēr
Mēs ļoti labi zinām, ka bez farmakoloģijas nopietnis nevar sasniegt nopietnis rezultāts. Tas vispār farmakoloģija kā tāda, vispār nost vai tomēr kaut kādas savas metodikas ir? Nu, es neorientējos baigi labi tajā visā, bet tas tam ir ļoti liela vērtība, es domāju, kad arī visos vitamīnos un visos medikamentos. Bet ir tev kāds speciāls, kas to dara, vai treneri tikai gatavo, vai ir kaut kāds cilvēks, kas tev arī attiecas? Atjaunošanās, jā. Nu, tas ir viss iekšā, tā ir farmakoloģija. Es eju uz Olimpisko vienību, kur man ir ārste, un es pastāstu, ko es vēlos, un tad viņi pastāstu, ko viņi man ieteikt, un tad mēs nonākam pie viena kopsaucēja, un tad beigās sanāk labi, un es to izmēģināju nometnē, jo esmu pirmo gadu Olimpiskajā vienībā, un var redzēt arī rezultāti, ka es jūtos daudz labāk, gan fiziski, gan garīgi, un viss ir kārtībā. Labi, kur ir tavu griezti? Es teikšu, ka nav. Nav griezti? Nav, jā. Kā porziņģim? Nav griezti, vienkārši, jāmauc. Jā. Bet Sintī, man jau padoms, atceroties, man sanāca intervēt viņas slavas gados tieši vienai tikauniec, un tad viņa ļoti lielu uzmanību pievērs tieši visiem šiem līdzekļiem atļautajiem, jā, un viņa biedzināsies ļoti smalki tajos, un godīgi sakot, tas strādāja. Ja? Nu, es tev ieteiktu, iedziļinies. Nepaļaujies tikai uz tiem, kas var dot tev padomu vai ārstu. Armands, ja noķers tev, Armands būs pirmais, kas... Kāpēc noķers? Nē, es jokoju. Kāpēc viņu varētu noķert? Nu, es nevaru viņu noķert. Vairs jau ne. Tu noķert nekad nevarēs viņu. Nu, pagaidi, nekad nevarēs. Gan jau kādreiz varēs. Vienīgi es esmu slidām. Nu, labi, bet labi, tas rīts, mēs tā kā tam 100 metriem paskrējām garām, tas tikai 100 metri, bet ko tu atkārtos noteikti tagad, jo tiekot pie rekorda parasti kā sportistiem, ir kaut kāda mājiticība, ja? Nu, ir kaut kādas lietas, ko tu dari, un tagad tu nemainīsi tās, tu atceries tādu zīmīgu lietu, nu, piemēram, kaut vai to pašu ēšanu kaut kādu, ko tu ēdi, un tad saprat visu foršu, paigi labi jūtos tajā dienā, un tas būs vienmēr tieši tā. Nu, ko es tagad, laikam, piekopšu, ir tas, ka es gulēšu tikai 6 stundas. Tajā dienā es gulēju 6 stundas, jo man jāiet uz universitāti un jāpildu savu darbu. Un tad pirms tam es ēdu, kā es teicu, gaļu, izmēģināju neēst pirms starta un vieglu ēdienu. Jā. Un to es droši vien arī turpmāk darīšu, jo izskatās, ka tas nostrādāja uz mani. Gaļu? Daudz ēdu gaļu? Nu, sacensību periodā nē, bet tā sagatavošanās periodā. Man jautājums, ko tu sapņoji pirms tās nakts? Es pat īsti nezinu. Bet bija tāds nemierīgs miegs, īstenībā, ja godīgi, pirms tās dienas man nebija vispār nekāda uztraukuma. Vispār. Es vēl brīnījos, kā var nebūt uztraukums, jo man paras katru gadu ir uz tiem Rīgas kausiem, jo tur konkurence ir liela. Jā. Un šoreiz nebija, un es tā kā višku baidījos par to, kas būs. Jā. Kad prēmiju saņēmi par šito? Par tiem diviem skrējieniem? Nu, tā naudas prēmija, kas bija paredzēta, jā, uzvarētājiem. Cik viņi ir? Armandam jau patīk visu šajā skaidri. Jā, cik viņi ir, bet neskapēc tu man rādi pirkstus. Nē, nu te jau, bet tu tagad zini. 150-200 eiro, cik tur? Kopā sanāca 1400. Normāli nav. Labi, tā ir... Pie vainas jau ir universitāte beig galā tam stresiņam tā rīt, vai ne? Jo tev bija jāmācās par kaut ko. Tu, jā. Latvijas universitātes sociālo zinātņu fakultāte, kurš eksāmens vai kur ieskaita tev bija prātā tajā brīdī? Vai kurš Laikam bija savu parādi nenokārtot. Parādi? Jā. No nometnēm. Parādi vainīgi. Bet parādi vainīgi. Man stress ir kaut kāds iekšējais. Jā, dzen, bet nu labi. Mums ir stāsts par erudīcijas spēli un paskatīsimies. Armand, jā. Jā, vispirms mēs izvēlsimies jautājumu. Mums brūns nav šodien, viņš man portfelīti uzticējis. Te kaut kādas divas konvertes. Jā, vienā ir 1400 eiro, jā, otrā ir 1500. Jā. Ne, labi, skatāmies. Jā, kur aploksnīt? Mogo. Nu redz, un šeit erudīcijas spēlē ir vinnējuši erudītus, sekojuši sportisti savām skolām. Kur skoliņu tu gribētu pārstāvēt? Latvijas universitāte. Latvijas universitāte. Tātad, ja Latvijas universitāte ar tev kopā apspēlēs... Nē, bet mums bija, man liekas, runa gāja pa vidusskolām. Tu gribi vidusskolu? Jā, viss vidusskolas šeit ir, jā. Vai mēs varam tev laikā aizdzīt atpakaļ vidusskolā? Kur tu skolai būtu ļoti pateicīga? Būtu pateicīga Ķekavas vidusskolā, jo tur sāk savas vieglētīgas gaitas. Jā, labi. Nav mums nevien Ķekavas. Paliekam Ķekavas, pie Ķekavas vidusskolas. Jā. Labi, tagad mazliet iekārtojas ērtāk un būs jānoklausās jautājums. Jā, skaties un klausies. Labdien, man sauc Ārmēns. Es pārstāvu sporta komandu Baltais Gaitas. Kāds piedalās sporta viktorīnā? Mans jautājums šodien būs šāds. Nosauciet rekordētājas disciplīnu, kurā jūs vecākais Latvijas rekords sievietēm. Lai veids.
Kāds vai, bija jautājums? Vai tu jautājumu saprati? Jā, sapratu. Nu, tu vari atkārtot Valdim, jo Valdis prasīja. Nē, ar tu saprati? Es sapratu. Vecākais Latvijas rekords vietlietikā sievietēm. Pagāj, cik tad vispār ir tāda? Vēl ir kaut kāda rekorda vispār? Vēl vispār katrā disciplīnā. Bet LPSR skaitās ar Latviju? Nu, kurienes tu esi nolaidis? Es tev prasu. Veco zēnu. Pagāj, es tev prasu. A, tavi rekordi, kā tiek skaitīti? Nē, es jūkoju. Nu, neesi, tu neesi ar sirpu un āmuru kaut kur iet, tad tev vēt šeit. Varbūt, es nezinu, nu labi. Redz, kā ir Sindija, nu ir traki ar tiem sportistiem, bet es ceru, ka tu tādu neesi. Es nedaudz esmu. Jautājums skaidrs. Vecākais Latvijas rekords nelabotais vietlietikā sievietē. A, viņi tikko laboja vecāku? Viņi 31 gadu šis rekords noturies. Ir viens ar bārdu. Kā domā, kur? Es laikam teikšu 400. Tu saki 400? Jā. Jā? Piesardzīgi, bet tu saki. Jā. Jā. Okay, bet ir, nu, kaut ko zina varbūt cilvēks. Kaut kur nosapņojas ir. Nu ko, skatāmies atbildi. Un atbildi ir... 4-4 smērķis sievietēm stāstīt. 4-400! Nevis 4-400, maza kļūdiņa. Bet nu loģiski, kā tev var piespiest izrunāt vārdu 400, ja tu skrien 100 un 200 tikai? Loģiski, nekādīgi, nekādīgi. Nu labi, pieminējām it kā universitāti, tad tu mācies, nu tā kā iedzeni parādus tam. Ko tu vēl dari? Zeķi arī māk adīt? Nē, laikam nemāk. Bet ko māki? Gitāru māk spēlēt? Gitāru māk nedaudz, amatieru līmenī, jā. Jā. Lasu grāmatas, kas ir skolai un neskolai. Jā. Var nodarbojos, ka esmu kādreiz ar mākslu, tā kā... Māksla, kas tas ir? Gleznošana ar dažādiem rokdarbiem, jā. Pā. Un rokdarbi, ko tas ietilpst? Rokdarbi. Jā, tev vēl iet mākslu akadēmiju, nākošais solis. Tāds bija, tāda bija doma pirms sporta, bet sports pārņēma visu. Mm-hmm. Un tas viss atvēl. Vēl jau viss priekšā? Nē, protams, Otrēk. Es vēl esmu jauna. Pirms atvedamies, vai tev ir sajūta, ka 200 metros arī šogad kritīs rekords? Ar tavām pūlēm. Es domāju, ka varētu tā būt, jā. Varētu tā būt. Jā. Mēs cik ir Latvijas rekords 200? Viņi atpaliek pusi sekundi šobrīd. 22.49. Viņi atpaliek pusi sekundi. Tas it kā daudz ir, bet nu, ko viņi nevar izdarīt. Mums jau likās, ka 100 metros tas ir daudz. Nu, pagājušā sezona par sekundi laboja personīgi, 200 metros. Sindija Bukša, Latvijas rekordiste 100 metru skrējienā, tātad vietlietikas princese, jo 100 metri tā ir klasika vietlietikā. Tas varētu būt, Valdi, kā basketbolā. Nē, Usains Bolts jau ir parādījis, ka 100 metri galvenās sacensības. Tas ir. Olimpiskajās spēlēs. Labi. Sindija, paldies, ka atnāci un vēlam veiksim gan mācībās, gan celiņā. Paldies, ka uzaicinājāt.